Tātad mani sauc Beata, es esmu pabeigusi skolu jau pirms tam pirmo gimnāziju, un tagad es jau gadu esmu nomācījusies Anglijā, Dārmā, un es mācos starptautiskās attiecības ekonomiku un biznesu. Un ir baigi interesanti ārzemēs dzīvot, un vēl paralēli es taisu YouTube video. Priekš manis tā lieta ir kā dienas grāmata, es varu ļoti labi pastīt uz aizmuguru, kā es mainos, kā es augu, kā mainās mans interesi, vispār sākotnēji. Man vienkārši vienmēr ļoti interesē, kā to darīt citu cilvēku, un vienmēr šķits, ka es pati arī varētu pamēģināt, un tad pirms 3 gadiem ieslēdzu kameru, sāku runāt kameras priekšā, un tā tas viss kaut kā aizgāja. Tieši caur internetu man pašlaik ir 55 tūkstoši sekotāju. Pašākais, laikam, tas, ka es dabūju iepazīties ar tik daudz interesantiem cilvēkiem, kas katrs nodarbojas ar kaut kādu savu lietu. Manam tēlam, Nanai, viņa tā kā nesastrīdējās, bet nedaudz sastrīdējās ar vienu citu tēlu, un tad viņš viņai uzmācās. Un to bija ļoti interesanti filmēt, tāpēc, ka tur vajadzēja tik ļoti dzīvi parādīt, teiksim, visu to situāciju un skaņas un viss pārējais. Bija arī ļoti interesanti to ierakstīt studijā, tāpēc, ka tur vajadzēja spiegt un bļaut. Arī bija daudz, kur bija jāraud, un tad bija baigi grūti sākt raudāt tā, vienkārši tāpēc, ka tev papras, ka tev tagad ir jāraud. Varbūt dzīvē neesmu tik ļoti emocionāli, cik mans tēls bija, bet kopumā mans tēls bija vienkārši tāda pati pusaudža meitene, un tāpēc man bija diezgan viegli ar viņu rezonēt un viegli viņu tēlot, jo visi tie tēli bija tādi kā mēs.